Nāc sirdi sasildīt man vējā, šai vēlā vakarstundā augstā, lai sasilst vārds šai manā dzejā un mana roka tavā plaukstā. Lai sirdī neizdziest man liesmas, kad viens es klausos vēja šalkās, kas dvēselē dzied skumjas dziesmas, pēc tevis sirdi plosa alkas. Nāc sirdi sasildi ar glāstu, ar savu lūpu karstot vesmu, pēc tevis augstu, ilgās slāpstu, bez tevis drūms un vientuļš esmu. Aiz loga vējā ceriņa zari dreb augstumā un vaidot lokās, tik vienu sasildīt tu vari, man sirdi, kas bez tevis mokās. Nāc sirdi sasildīt man mīļā, šai vientulīgā stundā augstā, lai mīlestībā klusā dziļā līst asara man tavā plaukstā. Labvakar! Nāc sirdi sasildīt, tā saucās Edvīna Jansona, nu jau pēc kārtas 6. dzejoļu autora krājums, kur atvēršanas svētkos mēs šodien esam pulcējušies, jo īpašā dienā dzejnieka 80 gadu jubilejas dienā. Edvīna Jansona piedzīvojumiem bagātā un garā dzīve zeltītajā saulrieta laikā ir apveltīta vēl ar vienu dāvanu, ar iespēju izpaust savu rakstnieku un dzejnieka talantu, kurš garajā mūžā klusi un pacietīgi gaidījis savu laiku. Taču šis gaidīšanas laiks nav zaudējums, tas ļāvis pielocīt bagātu, jūtu un dzīvē gūtās pieredzes pūru, no kura bagātībām tagad var smelt, lai rakstītais nebūtu seklu emociju lolojums, bet ar patiesības un izturības svaru un dziļumu piepildīts, lai no sirds pilnības varētu runāt un rakstīt vārdus, kuri spēj radīt īstu dzīvību. Jo vārds ir visa iesākums, ar to radīts ir viss, kas pastāv, ar to cilvēks var mūžīgi dzīvot, ar patieso vārdu, dzīvības, spēka un brīvības vārdu. Cik daudz cilvēks sevī uzņēmis un dzīvo vārda patiesībā, tik arī viņa vārdiem ir spēks atbrīvot, veldzēt, parādīt ceļu, stiprināt un iedrošināt citus. Nāc sirdi sasildīt, nāc manu sirdi sasildīt, vai nāc es sasildīšu tavu sirdi? Ko mēs vairāk vēlētos? Vai pietiek siltuma, ko dot citiem? Ja paša sirds gaužām salst un gaida, kad sāks to samīļot? Jo kādu tad vēl citu siltumu mēs gaidām, ja ne mīlestības siltumu, taču mīlestību? Edvīns Jansons savā 80. dzimšanas dienā sasilda sirdu daudziem saviem lasītājiem, dāvinot atkal jaunu grāmatu. Tā ir viņa lielā alga – redzēt, kā rakstītājs aizskar citu sirdis, ka tas ne tikai vien tiek lasīts, bet arī dziedāts un tautā teikts un nests. Jo ko tur liekties, nav vērts, arī viņa sirds joprojām ļoti ilgojās just mīlestību, sapratni un pieņemšanu. Vēl dzīves pūrā krātās atmiņas piesit ar savu lauska cirvīti un liek just ir augsti. Jā, bez lielās citu debesu pieredzes sirdī joprojām ļoti saltu un trūktu siltuma, ko dot citiem. Bet citas debesis ir, no tām nāk dzīvais vārds,
un patiesā mīlestība. Un tieši šī mīlestība ir sasildījusi Edvīna Jansona sirdi un dāvinājusi viņam vārdu, ko dot arī citiem. No dzīves pūra lādes tiek izņemtas atmiņas, kas silda par to, cik daudz Dievs dzīvē labu darījis un cik brīnišķīgā pasaulē ir ļāvis dzīvot. Un jauna atklāsme, cik vēl daudz lielākai godībai sirds tiek gatavota, kad cilvēka vairs nebūs, un viņš nebūs iespundēts ne laikā un telpā, kad viņš elpos Dieva mūžības elpu. Bet kamēr vēl ir laiks un telpa šīs zemes ziemās un vasarās, dienās un gados, tikmēr joprojām ir iespēja mācīties, ko nozīmē Dieva mīlestība. Kā tā nāk un grib izpausties, lai sasildītu nevien pašu, bet arī citus cilvēkus. Vēl ir laiks un brīnišķīga iespēja. Tādēļ novēlam dzēniekam šo brīnišķīgo iespēju sasildīt arī ar nākamajiem dzejoļu krājumiem mūsu sirdis. Paldies! Es esmu atnācis caur gadiem, stundām, dienām, ar 80 pavasariem, vasarām un ziemām. Nepieder šie gadi nodzīvotie man tik vienam. Tie tagad zied un ar jums visiem šodien tiekas. Tā visa dzīve, ko pie jums es esmu nesis, uz saviem pleciem, dvēselē un savās rokās. Nevienu mirkli no tās sirdī neesmu dzēsis, kaut ziniet paši, ka nevienmēr dzīvē labi sokās. No tālās bērnības, no Lespenes es nāku, kur karā kritušiem pie baznīcas ir dusmas vieta. Tad tur tie nebija, kad savu dzīvi sāku, tur tagad mešs, kur bija mana gultas vieta cieta. Caur ložu granātu un bumbu šķēmu spiedu, caur mīnu lauku baiso nāves pļauju, caur kliecieniem un karstu asins lietu, caur dzīvības un nāves smago kauju. No dobeles, no parūķa, no Bērzes krastiem, sev līdzi paņēmu es pirmās mīlestības ziedus. Kaut pļavās plūkti, nesauciet par prastiem, tos pieņemiet no manas sirds tik viedas. Es atnācu no Iliciem klusām šaurām ielām, kur tagad viss tik svešs, tik pārvērties un savāds. Ar namiem milzīgiem un lielām, platām ielām. Vien dzegušs kalns tur palicis, kaut vecāks tagad kļuvis. Es ilgi maldījos, līdz atradu pie Vaidavas es mājas, kur Dauškam kalnā ozoli un liepas vējā šalca. Kaut ceļš bija garš un reizēm sāka gūt man kājas. Bija spēka daudz, darbs veicās un man labi klājās. No Piebalgas, no Valmieras, no Mazsalacas nāku, nu redziet, kā mans dzīves ceļš ir līču ločiem gājis. Tā daudzus gadus augstos kalnos kāpt es sāku, kur mūžīgs sasalums un ledāji un klintis klājas. No burtnieka, ap kuru varam teiksmas vies, no Salacas un kaujas milšu iežu stāvām kraujām, no Vilces gravas, Pilskalna un Zaķa pļavas, kur pavasaros zilās vidblītes plūt bērnu staujā. Nāc sirdi sasildīt pie manu gadu ugunskura liesmas, kas deg vēl atmiņās un sirdī karsts tik vēlo.
kas skan kā bērnībā no mātes lūpām šūpuļu dziesmā. Nāc sirdi sasildīt ar savu mīlestības liesmu mazo lielo. Caur lietu puteņiem un kļavu lapu zeltu, caur bērziem baltajiem, gareļu vēriem siliem, nu esmu atnācis, caur gadiem, stundām, dienām, ar 80 pavasariem, vasarām un ziemām. Es ļoti priecājos jūs redzēt un pateicos, ka jūs atbraucāt un atnācāt šajā brīnišķīgajā dienā, šajā manā 80 gadu vienīgajā dienā, jo liekas mēs visi tikai vienreiz svinēsim un svinām 80. dzimšanas dienu. Zema liec savu galvu un pateicos jums no visas sirds un dvēseles. Esiet sveicināti. Es šodien daudz nerunāšu, lasīšu tikai, klausieties, jo tā jau daudz ir runāts un nav jau ko stāstīt. Jūs jau mani visi redziet. Dzimšanas dienā. Aprīlī esmu es uz zemes nācis, pavasarim ziedošā sirdī, dzīvot un mīlēt šeit esmu sācis. Aprīlī klausies, es tavā sirdī, kaut putni čakli vēl līdzdas savas, kad gāja putni čakli, atnāk šeit mājās, kad saule kļauj zemi siltajās skāvās, kad gaisma un mīla mirdz acīs tavās, kad jautri cīruļi trallina savu dziesmu, es savā sirdī prieku tad jūtu, kad pupolos saule deg zeltainu liesmu, tad mīļus sveicienus aprīlim sūtu. Lūdzu, nesteidzies, neaizej projām, paliec pie manis uz zemes te ilgāk. Bez tevis sirds paliek pilna ar skumjām. Aprīli, nesteidzies, neaizej projām. Bez tevis vasarā nebūs tik jauki. Nemirdzēs ielziedu vizošais baltums, neziedēs zeltainās pienenes lauki, un sirdī pieskarsies rudeņa saltums. Labi, ka aprīlī piedzimis esmu, ziedoņa laikā uz zemes te nācis, mīlēt un izjust ieziedu dvēsmu, kopā ar aprīli dzīvot te sācis. Cik ātri gan dienas skrien, pa vienai tik vien, pa vienai tik vien. Cik ātri gadi skrien, pa vienam tik vien, pa vienam tik vien. Un redzi, kā aizskrējis mūža laiks, pa stundai vien, pa stundai tik vien. Tā skrējis ātrum gaiss kā tvaiks, pa gadām vien, pa gadām tik vien. Tik ātri skrien mūžs, pa gadām tik vien, caur ziemām, vasarām, pavasariem, caur rudeņiem, garajiem vakariem, pa gadām vien, pa gadām tik vien. Kad ziema nāk, sniega pārslasums sāk krist, krīt visas kopā, pa vienai tik vien. Nāk rīts pie debesīm zvaigznes, kad dzist sāk, pa vienai tik vien, pa vienai tik vien. Ir tikai mirklis laiks, kas neatgriežas, kaut sirdī spiežas, bet tāds vairs nekad neatgriežas. Tver mirkli īsu, kamēr tas neaiziet. Ņem mirklis šo visu, jo mirklis nekad vairs neatgriežas. Cik mirkļu daudzreiz ir kaisīts vējā, kaut mirklis bija skaists, tas nekad vairs neatgriežas.
Neviens mirklis nekad atpakaļ nenāk. Mirklis, kas beidzas, vairs atpakaļ neatgriežas. Nekad vairs atpakaļ neatgriežas. Atnāk un aiziet, mans esības mirklis, tam līdz nevar aiziet. Tas ir tikai mirklis, kas aiziet un neatgriežas, kas nekad vairs neatgriežas. Paldies! Es zīmēju tevi liedagas smiltīs, un rotāju ziediem, kas saulē vītīs. Ziemā es zīmēju baltajā sniegā, tik mīkstā, tīrā un liegā. Uzkāpis kalnos lidājos skaļu, un gravēju klinšu augstajās smailēs. Uz sienas rakstu, kā pavasars zaļu, kaut kvēla kaugums tu kamīnā gailē. Bet sirdies ierakstu vien vārdu tavu, izejot ārā vējā to saucu. Reiz jūras viļņos tevi zīmēt es gāju, bet vējš tevi izšlāca man sejā. Vienalga, kur zīmēju, rakstu vai saucu, laikam es tevi ar sapņiem jaucu. Kā spilšs graudiņš, esmu tavās rokās, kā taurenītis, kas spuldzē pretīm trieces, kā smilga, kas no tavas elpas lokās, kā bērns, kas bībā pēc tevis tiecas. Zūd laiks un telpa, tavu acu kvēlē, pēc tevis sirds un elpa straujāk pulsē. Es lūdzu,
Kaut man vienu glāstu vēlē, bet tu vien nopūties un skumji klusē. Kaut bija tu pret mani vienmēr maiga, priekš tevis neatlika man daudz laika. Ļauj skūpstīt asaras uz tava vaiga un lūgt tev piedošanu par šiem gadiem. Ko vēl, lai saku es tev šajā brīdī, kad mūžs mums sen jau abiem pāri pusēji, par tevi atmiņas ļauj slēgt man sirdī, pie tevis pieklausties un mirkli klusēt. Kā smilšu graudiņam man tavās rokās, kā taurenītim, kas pie smilgas liecas, kā smilgai, kas no tavas elpas lokās, kā bērnam, kas pēc mīļa glāsta tiecas. Es neatstāšu tavās sirdīs lāpes, lai nekas nepaliek no manis tev. Tad labāk vien, lai jūtu savas lāpes, un mūsu vientulību nesu līdz sev. Ja bijām mēs kā viena koka zari, no vienas saknes dzīvību, kas dzer, līdz rudenim, kad novakari gari, uz vientulību sirdī durvis ver. Es nezinu, kā tev to pateikt labāk, un vai man vispār vēl ko teikt ir vērts. Par mīlestību labāk runāt mazāk, kas ātri gaist, tas ir par vieglu svērts. Ir labāk ātrāk visu pateikt skaidri, lai vilšanos sirds nepaņem sev līdzi, lai šķiroties mums lūpas rotās maigi, jo dzīvē netiksimies mēs tik drīz. Tev sirds pret mani palikusi augsta, pie cita tagad tavas ilgas plūst. Smiedz roku man, lai silta paliek plauksta, lai tava mīlestība siltu sirdi gūst. Tu nesaprati manu vārdu jēgu, un patiesībā es tev biju svešs. Tik nedomā, ka es no tevis bēgu, jo priekšā man ir divu koku mešs. Neskumsti, mīļais, kad dienas kļūst augstas, ka rudens vēji pūš stipri un dzestri. Atļauj man sasildīt tavas plaukstas. Neskumsti, mīļais, kad dienas kļūst augstas, atļauj man aizstāties vējam priekšā, kas sācis skraidīt tik nikni un jestri. Neskumsti, mīļais, kad dienas kļūst augstas, kā vējš aiz sevis atstājas smilgas laustas. Neskumsti, mīļais, kad dienas kļūst īsas, naktis tiks garas, drēgnas un saltas. Atļauj man atdot tev savas visas. Neskumsti, mīļais, kad dienas kļūst īsas, es vēlos atdot tev savas visas. Visas, lai tās tavas kļūst siltas un baltas. Neskumsti, mīļais, kad dienas kļūst īsas, ņem kaut visas ilgu dzirnavās maltās. Ilgu es redzēt, kad tu priecīgi smaidi, kad dienas kļūst īsas un augstas, kad naktīs saltās tu vēl mani gaidi. Gribu es redzēt, kad tu priecīgi smaidi, tais dienās, kas manī liktās un austas, kad kailie koki augstajā vējā raustas. Gribu es redzēt, kad tu priecīgi smaidi un mani projām vairs neaizraidi. Ziemā, kad sals un lausks staigās, kad uz logas plaukst sarps ziedi, atļauj man sasildīt man tavas rokas. Ziemā, kad sals un lausks staigās, tad tevi tad skūpstīt silti un viegi, kad augsti būs vēji un puteņos sniegi. Ziemā, kad sals un lauks staigās, sirds man tevī degs karstajās ilgās. Es nezināju, ko tev toreiz sacīt. Kad upes straumēji uz zaļi liecās, es sirdī vēlējos tev mīļā prasīt. Pie kā tai dienā tavas domas tiecās.
Vējš baltas ziedlapas tev bēra matos, un tavu pieri krita ielu ziedi. Vēl tagad, kad uz Jeruzalem skatos, man liesma atmiņā kā saules taļ nāk. Kad saule nogrimāja zegļu galiem, un Lakstīgalas sāka ievāzt dziesmu. No upes migla cēlās vāliem baltiem, un dega pamale ar sārtu liesmu. Kā straume Vaidavā, tā plūda diena. Mēs katrs aizgājam uz savu pusi. Kad pirmā vakara krēslā egļu siena, vēl Lakstīgala nebija apklususi. Sirds sāp, ka nezināju, ko tev sacīt, kad vējš tev matos bēra ielu ziedus. Man tomēr vajadzēja toreiz prasīt, vai dzīvē tu ar mani kopā ietu. Tu viss mans mūžs, tu viss mans mūžs un dzīves elpa, kā dzīves katrs mirklis īs. Tu bezgalīga un bez telpas, tu mana mīlestība, viss. Es skrēju un pēc tevis tiecos, bet vienmēr izgaisu tu vējā. Es tevi lūdzu, zemu liecos, tu vienmēr skanēji man dzejā. Tu esi mana mūža slāpes, bez tevis novīstu un žūstu. Tu visu manu ilgu sāpes, kā upe tūkstnesī es plūstu. Par mani pāri lieci rokas, kas nekad neglāsta un silda, tu vienā laikā prieks un mokas, kas sirdi iztukšo un pilda. Tu esi ceļš un tumsā gaisma, bez tevis es kā akls klīdu. Tu manā sirdī uguns liesma, bez tevis pats es sevi nīdu. Kad tevi atradu un redzu, es degu tavu acu liesmās, bet jau pēc mirkļa nesaredzu, kā izgaisītu putnu dziesmās. Es nezinu, vai bija īsta, kad atnāci un projām steidzies. Tu sirdī lolota un nīsta, kā dziesma ieskanies un beidzies. Tu esi mūžība bez telpas, es tavā priekšā zemu liecos. Tu biji mīlestība īsta, tik daudzu neatrasta nīsta. Tavās acīs ir pasaules saules, kas manā sirdī liesmo un mirdz. Tā ir gaisma no tavas dvēseles, kurā mana sirds degdama trīc. Tā ir viskaistākā, karstākā uguns liesma, ar kuru mīlestība deg. Tā sadegot, izskan kā dziesma, vēl karstāk, par sauli tā deg. Tā degdama manā sirdī pulsē, un mana sirds deg sāp. Sirds degdama mēmi klusē, kad karstākā liesma nāk. No visaugstākās kalnu smailes, tu man mirdzošu gaismu nes. Tavās acīs ir pasaules saules, kurās veroties izkūstu es. Kurās veroties izkūstu tevī, kā sniegs, kas saulē kūst. Kūstu un izplūstu sevī, kā upe uz jūru, kas plūst. Dziedi dvēsele klusuma dziesmu, kas no mūžības klusuma skan, lai sirds ar karstāko klusuma liesmu tep dvēselē klusuma sveicieni man. Pasaule kļūsi trokšņaināka skaļa, dvēsele troksnī tukšāka kļūst. Nav vairs cilvēkiem laika un vaļas savas dvēseles klusumu just. Pasaulē sirds no dvēseles šķirta, sirds bez dvēseles vientuļa kļūst. Pasaules trokšņi un nemiera tvirta, bez klusuma ātri dvēsele vīst.
Grib dvēseli dziedāt klusuma dziesmu, klusumā skaistākie sapņi dīkst, klusumā mīla kļūst karsta kā liesma, klusumā skaudrākas sāpes dzīst. Klusumā dzirdama dzīvības elpa, kā mirklis atnāk un projām tas iet, klusumā gaistošās gaismas elpa, no rīta mūsties un vakarā riet. Skaņa dvēsele, klusumā klusi, klusumā ilgas, karstākas kļūst, klusumā sapnī uz pleca tu dusi, klusumā dvēselē mīla vai plūst. Paldies! Viss skaistais nežēlīgs un bieži mānīgs, kā rozes kāds ar dzeloņiem, kas sasiem, spēj dziļi ievainot, un sirds sāk asiņot, kā zibens spilts, sāk dedzināt un postīt, un vijot uguns rokas ar liesmu mielēm skūpstīt, zem kurām paliek drupas, sāpes, ciešanas mokas. Viss skaistais nežēlīgs un ātri gaistošs, kā zieds, kas uzplaucis, bet noplūkts ātri vīst. Kā mīlestība pirmā, kas nekad nesadzīst, kas nekad nesadzīst. Žēl, ka nevar smilgas un arī pīpenes baltās caur sniegu un ledu no zemes ārā stiepties, un arī ziemās saltās plaukt un arī ziedēt. Bet es redzējis esmu un zinu, ka noteikti var pienenes asfaltu laust uz drupām un akmeņiem un uz jumtiem un sētām dzīt saknes un ziedēt. Kāpēc tad ziemā nevar rozes uz lāstekām augt, ledu un sniegu laust un ievas ceļmalā plaukt? Bet ja es mīlu, tad tomēr vienmēr un viss var ziedēt. Bet ja mēs kopā visi mīlot ticēsim, draugs, tad zinu, ka cirvim pat kāds un pūcei aste sāks ziedēt.
Atnāc naktī šai baltajā saltā, kad zvaigznes sniegās uzrubu kaisa. Atnāc kaut dienā, putenī baltā, kad vējš tev ceļā kupenes taisa. Tu taču zini, kā tevi gaidu. Bez tevis cik vientuļš es esmu. Sasildi mani ar savu smaidu, ar savu lūpu kvēlošo dvēsmu. Zemes ceļojums laikā un telpā vedīs ziemu caur saulu un sniegu. Es roku glāstos un tavā elpā par mīlu tev stāstīšu, pasaku liegu. Tu mana mūžā kā pasaka biji, kas caur ikdienas miglu kā liesma, man pār ziemām un vasarām līji, vējā plūdi kā viskaistākā dziesma. Atnāc, kā pasaka no vēja elpas, kā ievas marža, saldne rūta. Atnāc no tālo pasauļu telpas, lai tu kā mīla, kā mūžībā gūta. Atnāc, kaut pašā pēdējā dienā, kaut pēdējā stundā esi ar mani, lai tad šai mūžā mirklī tik vienā, kad visa dzīve man kā dvēsele skani. Jā, viņa lēni atkal projām steidzas, un saule noriet virs egļu galiem sarksta. Vien paliek kluss, kad putnu dziesmas beidzās, kad egļu gārša miglas kavās grimst. Pie tevis iešu vakar stundā vēlā, kad zemi pārklās grēstas plīvurs augsts, kad pūci ozolā kliekas balti žēlā, kā tikties mums vairs nekad nebūs lemts. Lai pūci kliedz un aizsardz ceļu migla, es taku atceros, pa kuru daudzreiz iets, pie tevis steidzoties būs mana gaita žigla, kaut kājas gurs un klāt būs saules riets. Lai diena iet un atkal projām steidzas, es taku atceros, pa kuru daudzreiz iets. Putenis griež sniegu vēja auros, pār ceļu klājas sniega valnis balts. Kā vēju nejūtot uz veco egļu zari, tik sadzirdams, kā galotnēs vējš šalts. Tumšu mākonis līd pāri mežam, sāk vakar krēsla dienai tuvāk mākt. Un taurē mešs ar ziemeļvēja plēšām sāk egļu gali locīdamies krākt. No esmu ziemā, putiņos un vējā, kur mana mūža vēja zirgs skrien. No ziemām tām, kad es par vējiem smējos, no dienām tālajām vējš manā sirdī brien. To nevar attēlot nekādās gleznās, ne muzikā, ne dziesmās, kas vēl skan. Skrien laiks, un visi vēji daudzkārt mainās. Vien atmiņās tie nemainīsies man. Esi kā zieds, kas caur sniegu pret sauli pumpurs lej, no laimes, kas siltu un liegu, uz vaiga man asaru lej. Bez tevis man vienam ir salti, un sārma jau dvēselē krīt. Kad gaujā bist iedziet balti, tad varbūt bez manis būs rīts. Negaidi cīruļu dziesmu, negaidi dzērvis, kad klieks, negaidi saulīta liesmu, varbūt, kā vēlreiz sniks sniegs. Esi kā sniegs, zieds, kas virs sniega, spēj pirmais iznākt un augt. Esi kā elpa tam liega, lai zieds pat mirstot spēj plaukt. Nespēju tev vairāk neko sacīt, kad mēs blakus kopā ejam abi, kad es varu tavās acīs spīt, un ar tevi iet man ir tik labi. Tavu acu skatiens mani glāsta, sirdī siltumu man maigi sniedz, šodien tas man brīnumaini stāsta, mājās lidojot, ko dzērves gaisos kliedz.
Tavu lūpu veldzējošā dvēsma, katrā sirdspukstā man krūtīs plūst, mani sasilda ar svelmējošu liesmu, no kā sirds man tavu spēku gūst. Daudz vēl vēlos es tev šodien sacīt, bet par tevi skaistāks nav mans stāsts. Tu esi drīksti tavās acīs lasīt, to man sniedz tavs maigo roku glāsts. Nevēlos es savā dzīvē neko vairāk, kā vien tavu acu glāstu just. Iet tev blakus, būt tev vienmēr tuvāk, iegrim tevī, tavā elpā plūst.
vēlos vēl augstāk un tālāk redzēt. Kad reizēm pieeju pie logas sava, tajās naktīs, kad nenāk vairs miegs, skatos vējā, kā šūpojas kļava tajās naktīs, kad nenāk vairs miegs. Tad jūtas pasaules plašumu sevī, kad reizēm pieeju pie logas sava, tad pats sevī es ziedu un ziedu. Vēlos es tālāk par pasauli redzēt, kas tur aiz mēnesi un zvaigznēm. Kāpēc es augstāk nevaru skatīt? Vēlos es tālāk par pasauli redzēt, vai vēl tur ir kādas debesis citas? Kāpēc zvaigznes var dažādi virdzēt? Vēlos es tālāk par pasauli redzēt, kā tur zvaigznes debesīs liktas. Daudz augstāk, aiz mēnesi un zvaigznēm, zvaigžņu miglājiem un zvaigžņu bariem. Vēlos es cauri debesīm redzēt, daudz augstāk, aiz mēnesi un zvaigznēm, kas aiz telpas un laika ir tur. Es gribu to redzēt, kas tur vēl būs, kad manis šeit vairs nebūs. Daudz augstāk, aiz mēnesi un zvaigznēm, vai mana dvēsele augstāk vēl nokļūs. Mazs ir tas loks, caur kur es skatos, un maza šī pasaule, kurā es mītu. Kaut tu varētu pacelties augšā pie zvaigznēm, mazs ir tas loks, caur kur es skatos. Kaut varētu iekāpt es greizajos ratos, uzbraukt vēl augstāk par visām zvaigznēm. Maza šī pasaule, no kur es skatos, kurā es mītu un ceļos ik rītu. Kur dzīve palikusi? Kur dzīve palikusi, laiks, kur projām skrējis? Kur aizgājis ir mūžs, kur gadi zuduši? Ko esmu ieguvis, ko zaudējis, ko spējis, ko esmu atstājis, kas palicis, ko vējā sējis? Kur dzīve palikusi, jautājos vējām, kas garām brāžoties, man mirkli pieskārās. Ko sējam, mēs to pļaujam, atkal sējam, vējš klusi nopūtās un smilgas skarā pakārās. Kur dzīve palikusi, steidzos jautāt smilgai, kas vējā raustīta, nu sāka līgt un šūpoties. Tev jāprot augt, nav tavai dvēselei jābūt ilgai. Ir vien tev jāliecās uz sauli augšā lūkoties. Kur dzīve palikusi, es sāku saulē prasīt, kas rītos uzlieca un bija debesīs ikdienu. Es tikai dienā šeit, to zvaigznēs vajag lasīt, kas mirgo visumā un pāvi laikam sliedas. Kur dzīve palikusi, es pie zvaigznēm griezos, kas stāv debesīs, tur vienmēr naktīs mirds, bet zvaigznes klusē, un griba mākoņos tik biezos, vien krūtīs nopūtās, man skumjā vecās sirds. Kur dzīve palikusi, uz savas sirdis sāk klaigāt, kas krūtīs iesmelcās un sāka pukstēt lēnāk. Ko tu tā kliedz, kam dēļ tu mani vecu tirdī? Uz leju paveries, tev jāmeklē daudz zemāk. Kā strādāji, kā dzīvoji, ko zemē esi sējis, ko devi man, cik citiem dzīvē esi palīdzējis. Vai esi dzīvojis, kā Dievs tev bija novēlējis, vai dzīvi pilnībā tu mīlestībai esi noziedojis. Aiz sava loga paskaties un pajautā tur ārā, kā esi dzīvojis. Tas nav gan manā, bet vien Dieva varā. Tik viņš ir saulē, zvaigznēs, katrā smilgas skarā. Lūdz Dievam atbildi, lūdz ticībā no sirds un garā.
būt vai nebūt nomināls. Ko dzīvē nesapratis nīdu, bez Dieva un bez ticības, līdz pirmā vecumam es glīdu, bez Dieva gara gudrības. Es bieži gudros, maldos gribu, un būt vai nebūt robežas, lai zemē kristdams atkal dzimtu, kā zieds, kas vītis rimtu. Es necentos pēc Dieva tiekties, viņš bija tāls un nezināms. Tad labāk lūst, bet nevis liekties, tāds būt vai nebūt šķita māns. Es tiecos atrast dzīves jēgu, kas būt vai nebūt jautājums. No Dieva patiesības bēgu līdz robežai, kur sabrukums. Tā gadu skrējienā bez miņas, daudz gāja ziemas, vasaras, bet būt vai nebūt atziņas, no skumjām lija asaras. Daudz ceļoju un kalnos kāpu, ar būt vai nebūt satikties. Tik ātrāk augstāk, kaut vai rāpus, es tiecot dzīvē pakāpties. Kaut taisnāks es kā lineāls, jau kļuvu līdz kā zirgloks, kad klāti dzīves pusfināls, tad būt vai nebūt, nav vairs joks. Nu dzīves nogalē es zinu, ka vienkāršais ir ģeniāls. Es kamēr Dievu neatzinu, ir būt vai nebūt minimāls. Nu Dievu atziņas es mīlu, bez būt vai nebūt robežas. No visas sirds, ja Dievam ticu, vispārējais ir grabažas. Paldies! Jūsu vidū muzicēs apvienotais Rīgas kristīgo senjoru, jauniešu un Tausu baptistu draudzes koris. Šodien uz jums runāsim ar daudzbalsīgām koras skaņām, daudz viet apvienojot tās ar instrumentiem un solo balsīm. Svētku programmas pašā sākumā jūs dzirdējāt saksofonistas Martas Tīsas oriģinālu skaņdarbu šeit. Viņa muzicēja kopā ar draugiem Ilzi Gagaini, Lidiju Ēci, Dīnu Nagli un Pēteri Tīsu. Programmā jūs dzirdēsiet arī Džoša Grubara kompozīciju You Raise Me Up, ko izpildīja Ilze Gagaine, Ieva Cirvele un Dace Frevaldi. Tālāk jūs dzirdēsiet dziesmas, kuras izpildīs apvienotais koris un jaunieši. Visas kompozīcijas būs ar Edvīna Jansona vārdiem. Sākumā divas dziesmas apvienotā kora izpildījumā. Pirmā skanēs Daces Freivaldes kompozīcija Dievs godājams, diriģēs Ieva Cirvele, solo, Anda Šņoriņa un Jānis Bērziņš. Kā otrā skanēs dziesma No debesīm, ko rakstījis diriģents Andrejs Tīs, kurš pats savu kompozīciju arī diriģēs. Nu tā, lai skan apvienotais koris.
kuras mūziku uzrakstījusi Dace Freivalde. Jūsu vidū dzied jauniešu ansamblis pie klavierēm Ieva Cirvela. Tas visēklis ne Ieva Cirvela, bet Lidija Ēce pie klavierēm. Uzrakstījusi Dace Freivalde, izpildījis apvienotais koris mūziķu izpildījumā un diriģējis Andrejs Stīs.